vakardiena. Ļoti karsts laiks valsts lielākajā daļā. Krita rekords. Bauska. Šobrīd Bauska ir izvirzījusies vadībā ar jaunu 4. Septembra karstuma rekordu. Tieši 30 grādi. Tā kā varam apsveikt, varbūt kādam tas sagādāja prieku, bet es pieļauju, ka daudz varbūt par šo te karstumu arī nemaz tik ļoti nepriecājās. Jāteic, ka arī mūsu kaimiņvalstīs, gan Lietuvā, gan arī Igaunijā, vakar bija ļoti karsts laiks. Un vakar arī Hāpsalā jauns rekords. Tur gaisa temperatūra 29,8 grādi, bet vairāk kā 15 novērojuma stacijās arī jauni 4. Septembra karstuma rekordi. Jāpiebilst gan, ka šajās dienās dažviet Eiropas dienvidos, Madrida, Lisabona, kur ierasts ir karstāks laiks, tikai 20-24 grādi. Un jāpiebilst arī vēl tas, ka arī šodien valsts lielākajā daļā gan rietumos, gan centrālajā daļā, tāpat arī daļā Vidzemes saglabāsies dzeltenā līmeņa brīdinājums par karstumu. Brīdinājums nav spēkā Ziemeļu Kurzemē un lielā daļā Latgales, bet diena gaidām karsta. Par visu pēc kārtas tātad šodien lielākoties saulēns laiks nokrišņi nav gaidām, valdošais būs lēns austrumu puses vējš un dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz 25-28 grādiem un spēkā brīdinājums par karstumu. Tas skars lielu daļu Kurzemes, Zemgali un tāpat arī Vidzemi. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi, spoži spīdēs saule. Šobrīd pilsētas centrā gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz 17-18 grādiem, bet dienā tā sasniegs 25-28.